Re, viss ēters ir te! Mūsu viesis šorīt ir NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centra direktors Jānis Sārts, un tuvākajās minūtēs tad arī apspriedīsim Krievijas plašos uzbrukumus dažādām Ukrainas pilsētām un to, vai šis solis var novest pie plašākas Krievijas izolācijas. Labrīt! Labrīt! Noteikti tas, ko es gribētu vaicāt vispirms, kā jūs vērtējat situāciju, cik ilgi šis turpinājums Krievijas tādam jauna veida gaisa agresijai varētu turpināties, vai tas bija tāds salīdzinoši īsi, ja mēs tā varam domāt, atriebības, kā mēdz teikt, emociju izvirdums, vai tā ir varbūt jau tāda mainīta kara taktika graut civilo un kritisko infrastruktūru ziemai tuvojoties? Droši vien to nevarētu nosaukt par mainītu kara taktiku, vienkārši kādu brīdi šie uzbrukumi bija mazinājušies, bet atcerēsimies, kara sākumā viņi diezgan aktīvi mēģināja graut civilo infrastruktūru visā Ukrainā. Mans pieņēmums ir, ka tas gāja mazumā tāpēc, ka šo te raķešu sāka palikt arvien mazāk. Līdz ar to, ko mēs varam secināt no šī visa, ka bija kaut kāds, tiešām, kā jūs teicāt, emocionāls mirklis, kāpēc tas tika uzsākts ar tādu lielu uzbrukumu, bet, protams, apakšā ir ļoti racionāls mēģinājums sagraut enerģētikas infrastruktūru pirms ziemas, un tādā veidā mēģināt demoralizēt Ukraiņu tautu un piespiest viņus, teiksim tā, sākt sarunas uz Krievijas noteikumiem. Jā, mēs tieši pirms kādu laiku ar jums runājam par to, ka iespējams, Krieviem arī tās precīzās raķetes beigušās vai iet uz beigām, resursi palēnām izsīkst, vai šis liecina par to, ka tie mūsu no malas skatoties aprēķini par kādām viņu rezervēm iespējams ir kļūdaini, vai tas vienkārši bija tāds... Nē, es nedomāju, ka tas liecina par kaut kādu lielu kļūdi, protams, izlūka informāciju un tā tālāk, kas dod kaut kādus ieskatus, kas tur ir, kas tur nav. Tas, ka šāda apjoma uzbrukums, un neaizmirsīsim arī, ka liela daļa, bet zinām daļa no šiem uzbrukumiem tika veikta droniem, norāda uz to, ka šo te raķešu ir maz un trūkst, jo, teiksim, tādā loģiskā kara vešanas loģikā šīs raķetes būtu jāizmanto regulāri un, principā, pamatā pa svarīgiem militāriem objektiem, ko mēs neesam redzējuši jau ilgu laiku. Tas nozīmē, pirmkārt, ka tiešām šo raķešu nav pietiekamā apjomā. Droši vien arī otrs, ka viņas nedz nav pietiekami precīzes, nedz arī tā izlūka informācija Krievijai pietiekama, lai saprastu, kur varētu efektīvi to izmantot. Par šīm pretgaisa aizsardzības sistēmām jau arī runāts iepriekšējās dienās, arī šorīt pat ziņās stāstījām, ka arī Vācija tā skaitā un ASV gatavojas piešķirt papildu šos pretgaisa aizsardzības līdzekļus. Cik ātri būs pietiekami ātri un cik daudz būs pietiekami daudz, kā jūs teikt? Ukrainai vajadzētu ļoti daudz šādu sistēmu, lai Ukrainu kā tādu varētu aizsargāt. Šīs sistēmas visdrīzāk tiks izmantotas atsevišķā, vietas visticamāk Kievas aizsardzībai. Turklāt, lai panāktu tādu efektīvu pretgaisa aizsardzību, ir vairāk slāņu aizsardzības tā pieeja jāveido, jo tie uzbrukumi pamatā var būt no dažāda veida raķetēm ar dažādām trajektorijām, ātrumiem un tā tālāk. Un tipiski ar vienu veidu NASAMS vai tas IRIS ir labas sistēmas, bet ar viņām pašām nepietiek. Protams, ukraiņiem ir jau savas sistēmas un tad jāmēģina kombinēt. Bet tas visdrīzāk noseiks pāris punktus pa visu valsti. Un tur būs Ukraiņiem jāprioritizē un nosekt visu valsti, droši vien būtu ārkārtīgi grūti. Šī teritorija liela, jā, bet par šo ātrumu, cik daudz, protams, ka mēs zinām, ka tas teiciens, ka vajadzēja jau vakar šajā situācijā, protams, ja tās būtu bijis jau svētdienā pirms šiem pirmdienas uzlidojumiem, tas būtu bijis atkal cits stāsts. Pašlaik paredzot to, ka vēl var turpināties uzlidojumi, kur arī pa laikam gan vakar, gan arī šonakt notiek, tad cik strauju palīdzību var sakoncentrēt Rietumvalstis, jo Ukraina jau noteikti sagaida, jo ātrāk, jo labāk? Tas paņem laiku. Kā mēs redzam, tā labā ziņa, kad
tiek paziņot šo ieroču sistēmu nodošanu, parasti tas jau teju notiek, tātad tas netiek tipiski darīts ļoti laiku iepriekš, jo, protams, tā nogādāšana un sagatavošana arī prasa laiku. Jāsaprot otra lieta, ka, lai darbotos ar šīm ierīcēm, arī ir paiet laiks, kamēr cilvēki apmācās, tas arī nav ātri. Un tāpēc ir svarīgi, vai tā ir pirmā šāda veida sistēma ukraiņiem, jeb tādas jau ir bijušas, jo tas, nu, tad, ja tādas ir bijušas, tad var ātrāk sākt viņas izmantot, ja nē, tā ir pirmā, nu, tad paiet ilgāks laiks apmācībai. Protams, ka tas jautājums no dienas kārtības nav pazudis ne mirkli, un tajā pašā laikā šķiet, ka nu, tādi kā pēdējo dienu notikumi atkal nu, liek tai modrībai būt krietni asākai visas Eiropas līmenī. Te arī tiek lēts, nu, ka šodien diskutēs un vētīs kārtējo reizi to apdraudējuma līmeni pārējā Eiropā. Kā jūs teiktu, vai tas ir mainījies? Nu, militārā ziņā tas nav mainījies. Tas, ko es domāju, mums visiem jārēķinās ar sabotāžas aktiem. Es pieļauju, ka varētu šī te enerģētikas sistēma sabotāža notikt ne tikai Ukrainā, bet arī Eiropā. Nu, ir tādi atsevišķi tādi brīdinājumi signāli bijuši, līdz ar to, nu, ar to jārēķinās, un es domāju, ar to jārēķinās arī šeit Latvijā. Jūs par to elektrotīko sinhronizāciju Nu, es domāju, dažādiem, nu, teiksim tā, mēs esam redzējuši, ka kāds ir nodemonstrējis savus spējas pārtraukt dažādu zemūdens infrastruktūras darbību. Un es domāju, tas ir savā ziņā signāls. Arī Bornholmas salā nesen bija problēmas ar elektrības apgādi. Līdz ar to es domāju, tas ir kaut kas tāds, ar ko mums jārēķinās. Visdrīzāk izskatās, ja šeit runa būs par enerģētikas infrastruktūru, bet neaizmirsīsim arī, ka komunikācijas infrastruktūra lielā mērā ir atkarīga no šiem te zemūdens kabeļiem. Un tas ir tas, ar ko mums droši vien Eiropā būtu, teiksim tā, jāgatavojas, kā, teiksim, to nepieļaut. Ne tikai kibertelpa no saturiskā viedokļa, bet arī šīs kibertelpas nodrošinājums ar kabeļiem ar infrastruktūras pusi. Jā, tieši tā. Kā ir ar aktivitātiem Baltkrievijā, jo tas ir arī kopš kara sākuma daudzkārt cilāts jautājums, cik lielā mērā Aleksandrs Lukašenko ir tieši atkarīgs no Vladimira Putina rīkojumiem, vēlmēm. Baltkrievija piedalīsies, nepiedalīsies. Protams, ka placdarms kā teritorija jau sākotnē iebrukumam no tās puses tika sniegta. Pēdējās dienas arī runa gan par munīcijas vilcieniem, gan par arī Irānā ražoto dronu pārvietošanu uz turieni. Tā iesaiste varētu kļūt plašāka vai jau kļūst? Nu, protams, Lukašenko ir būtībā pilnībā atkarīgs no Kremļa, un viņš visu laiku ir locījies tā kā zutis uz panu, lai nebūtu tieši jāiesaistās karā, es pieņem, viņš to turpina darīt. Vai pati Baltkrievija iesaistīsies karā šajā mirklī? Nu, es ārkārtīgi šaubos, jo nu, tajā mirklī, ka karš acīm redzam iet uz zaudējumu pusi, nu, tad tur, es nezinu, kādam piespiešanas metodēm būtu tur jābūt. Viens, otrs, nu, tas, ka šie te munīcijas un citi ekipējumi vagoni iet ārā no Baltkrievijas, nevis iekšā. Nu, tas savā ziņā rāda, manuprāt, ka šī fronta līnija netiks atklāta. Visdrīzāk tas viss tiek darīts, lai piesaistītu Ukraiņas spēkus, un attiecīgi viņi nevarētu tikt izmantoti uzbrukumiem vai dienvidos vai austrumos. Tad kā donoru valsts Krievijas resursu kopā Ziemeļkoreja, jā. Jā, protams, tas aktuālais jautājums, ko visi joprojām uzdod arī par to, nu, kā vēl mēs varam sodīt Krieviju par šiem nodarījumiem. Viens aspekts šīm diskusijām, protams, ir tur par starptautisku tribunālu, kas prasīs gadus un tā tālāk, bet tādā šīs dienas perspektīvā, kā jūs teiktu, cik sāpīgi Krieviem šobrīd jau ir tā izolācija no pārējās pasaules un no šiem instrumentiem, kas varbūt vēl ir neizmantots. Vai var izolēt vēl vairāk un sankcionēt vēl vairāk, lai tas efekts ir tūlītē jūtams? Nu, es domāju, droši vien ārkārtīgi sāpīgs tas tāds nav. Tas noteikti ir sāpīgs Pēterburgas un Maskavas vidusšķirai, bet nu, tie ir tie, kas droši vien arī mēs esam redzējuši, daudz no viņiem ir, teiksim, braukuši prom no Krievijas, turpina braukt prom no Krievijas.
tādam vidusmēru Krievijas iedzīvotājam, kurš nekad nav bijis ārpus savas valsts, nemaz nerunājot varbūt arī par savu reģionu, tas noteikti nav liels faktors. Un skatoties no Kremļa perspektīvas, kad ir iespējams vispār zaudējums karā un nu, teiksim, viņi sākuši mobilizāciju, es domāju, ka tāds problēma jautājums, tas ir nu, kaut kur tiešām ļoti tālu, lai tas tiešām nu, būtu tāds būtisks faktors. Tas nozīmē, ka kaut kādu tādu būtisku stingrību šobrīd palielinātu no Rietumvalstu puses? Nu, nu enerģētikas iepirkumi, nu, tas ir joprojām tāds lielais punkts, un ne tik daudz varbūt Eiropa, kur šie te iepirkumi ar vienu straujāk iet mazumā, bet nu, citur pasaulē, kas nu, ir izmantojuši šo te Krievijas situāciju un iepērk šos resursus pa pazeminātām cenām. Nu, tur ir vēl ir mēģinājumi, bet nu, tur tā manevra iespēja, cik nu, es no tā saprotu, arī vairs nav tik plaša. Pamatos, kas var tagad tiešām Krievijai sāpēt, visvairāk un visbūtiskāk ir Krievijas uzvars kaujas laukos. Priekš tā vajadzīgi ieroči. Un atbalsts Ukrainā attiecīgi. Paldies par skaidrojumu, paldies par interviju šorīt. Jānis Sārts no NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centra.